tāds pats kā mums, apmēram pāris grādus siltāks, un viesnīca ir ok, viss kārtībā, viss kā parasti. Galvenā analīze būs šodien, tieši par mūsu spēli, ko mēs mainīsim tajā ritējumā, lai veiktu to pozitīvo kaut kādu uzrāvienu, un tas rezultāts būtu pozitīvāks uz mūsu pusi. Bet es domāju, ka to paša devu to galvenais vajag atstāt, un tas pats pašas galvenās lietas to paša devu un emocijas. Un taktiski tev treneris ievaks visu, ko vajag savās vietās, un es domāju, viss būs labi. Laukums vietām ciets, vietām mīksts, tāds pagaidām diezgan grūti saprast ir to laukumu. Noteikti rīt viņu vairāk drusku palaistīs, tad būs mīkstāks un būs ok. Stadions tāds svaigs izskatās, tīri jauns, un ģērbtuves ļoti liels ir. Parasti izbraukumā ģērbtuves ir skolas klase uz taburetu, kā mēs pārģērbamies, bet te ir ļoti, ļoti zolīrīs. Fiziski, es domāju, viss būs gatavi, emocionāli. Gan jau tiksim galā ar visu, tomēr profesionāļi. Žēl jā, pa to neizšķiet virslīgā. Nedaudz iedragētās mūsu iespējas kaut kur vēl aizsarties, bet tur arī viss vēl ir priekšā, un šeit arī ir pavisam cits turnīrs. Mums arī tā nekas vēl nav zaudēts, tāpēc jācīnās.